2014.–15. gada ziemā kaujās par Donetskas lidoftu, dispečera tornī zem pastāvīgas Maskavas atbalstīto kaujinieku uguns 242 dienas vairāki desmit Ukrainas karavīru aizstāvēja pozīcijas. Viņi tika iesaukti par kiborgiem. Kaut lidofta galu galā tika zaudēta, daudziem kiborgu pašaizliedzība kļuva par jaunās Ukrainas armijas simbolu. Tā ir liesmiņa, kuru sauc Ukraina. Mēs tai uzpūšam un radām uguni, mūsu uguni. Mums pie tās ir silti. Tā ir mūsu zeme. Bet pie mums atnāk un viņu dzēš, lai mēs nosaltu. Tas nav pareizi. Latvijas televīzija apmeklēja Ukrainas armijas pofteņus pie Donetskas lidoftas. Tā sakrita, ka dienu pirms Krievija sāka jauno karu pret Ukrainu. Pie pēdējo gadu kara kontaktlīnijas un nu jaunajos uzbrukuma apstākļos, tagad Ukrainai, tās armijai un tautai atkal jāparāda, ko tā spēja. Kaujas pie Donetskas lidoftas bija skarbas. Dispečera tornis un pati lidofta tika praktiski iznīcināta, tāpat kā Peski, ciemats tai blakus, un gan tolai, gan joprojām Ukrainas spēku kontrolē. Pirms kara te dzīvoja aptuveni 2000 cilvēku. Peski reiz bija viens no elitārajiem Donetskas rajoniem. Piepilsēta šeit reiz ir bijusi dzīvojamā māja. Otrā pusē savukārt ir bijusi garāža. Tagad šī te pilsēta ir drupās. Šeit gan palikuši dzīvot vēl 11 cilvēki. Tā teica šeit esošie ukraiņu karavīri, kaut vēl palikušos iedzīvotājus Latvijas televīzijai sastapta neizdevās. Peski aizvadītajos gados bijis viens no Ukrainas spēku pofteņiem pie frontes. Tas iekārtots vienā no kara rētu joprojām izkropļotajām ēkām – smilšu maisi, maskējošie tīkli, karavīriem atvesti jauni zābaki. Piebraucis taksists, tā viņi iesaukuši, jo pilda šofera pienākumus un mehāniķa. Tehnika na grani fantastiki. Zinātniskās fantastikas tehnoloģijas. Tā rimiņ paķi. Siksnu vajag pievilkt. Tobrīd situācija frontē pie Peskiem bijusi sāsināta jau vairākas dienas, pēc tam, kad Kremlis jau bija atzinis kaujinieku pašpasludinātās republikas. Šonakt bija klus, pagājušajā naktī bija daudz. Kādi 40 gabali, 82 milimetrīgie, 120 milimetrīgie. Ar tādiem blieži it kā nekā smaga nebija. Kad 37. Tur, kad gradus iedarbināja, tad gan, protams, visi sēdēja kā uz nažiem. Viņi vienkārši provocē, bet mēs nepadodamies provokācijām. Nu, mēs nepadodamies provokācijām. Ierodas arī Jastrebs jeb Vanaks, cik noprotams, viņa specialitāte – mīnas. Aizgāju tur uz vienu pozīciju, viņi mūsu pusē salikuši mīnas. Paņēmu un pārliku dāvaniņas atpakaļ viņu pusē. Nokāpjam pagrabstāvā. Esam ieradušies ap pusdienu laiku. Virtuvē saimnieko pavāre Irina, viņas vīrs arī bruņotajos spēkos. Dienē citā bataljonā uz frontes. Ēdienkartē šoreiz boršķ, griķi, kotletes un dažādas piedevas. Viņi visu ēd, uztais uz upu ēd, soļanka nesen bija apēda, visu ēd. Nav viņi mums izvēlīgi. Pēc pusdienām dodamies cauri Pesku ciematam. Vada karavīrs ar segvārdu – Svānu, jeb Gulbis. Pirms gadiem intensīvajās apšaudēs sacaurumotās ēkas cilvēku pamestas. Šeit tagad saimnieko klaiņojoši suņi, kas piemets par biedriem ukraiņu karavīriem. Vražiskie snaiperi rabotavīt.
Ienaidnieka snaiperi strādā, ienaidnieka mīnmetēji strādā. Ir ievainotie, ir nogalinātie. Diemžēl tā ir. Tas ir karš. Иди сюда. Что это? Здесь многие собачки сейчас. Конечно, они с 14-го здесь воюют. Viņi sunīši šeit jau kopš 2014. Gada cīnās. Viņi dažkārt jūt, ka būs apšaudes, sāk smilkstēt, uztraukties. Un tad pēc viņiem varam apmēram orientēties, saprast, kad būs apšaudes. Viņi tā teikt ir dzīves informācijas nesējs. Живой носитель информации, так сказать. Kā visur arī šeit dienošajiem ir tuvinieki. Svānam ir sieva, gadu veca meita, māsa. Brālis, kurš arī dienē bruņotajos spēkos. Mēs esam tādi paši cilvēki. Mums arī ir ģimene, mums ir bērni, mums arī ir principi. Dzīves redzējums. Mēs visi esam cilvēki. Vienkārši ir jāfiltrē un nav jāiet sagrābt to, kas tev nepieder. Vajag ar galvu domāt. Mēs nekur neejam, neieņemam neko svešu. Mēs tikai savu sargājam. Mums ir pavārds un mēs to sargājam. Tā ir liesmiņa, kuru sauc Ukraina. Mēs te uzpūšam un radām uguni, mūsu uguni. Mums pie tā ir silti, tā ir mūsu zeme. Bet pie mums atnāk un viņu dzēš, lai mēs nosaltu. Tas nav pareizi. Tobrīd vēl nezinām, ka jau nākamās dienas rītausmā sāksies pirmie Krievijas raķešu triecieni pa Ukrainas pilsētām. Divas dienas iepriekš situācijas strauji bija nokaitējis Kremļa paziņojums par separātistu kontrolēto teritoriju atzīšanu Ukrainas Donetskas un Luhanskas apgabalos. Mēs aizstāvam. Mēs nekādā gadījumā neejam uzbrukumā. Mūsu politika un pozīcija nav mainījusies. Pat pēc tam, kad atzina LNR un DNR kā atsevišķas tautas republikas. Un kā domājat, kas būs pēc mēneša vai diviem? Nikto neznājat. Mēs gatavamся ka всему. To neviens nezina. Mēs gatavojamies visam, pašam sliktākajam šī konflikta iznākumam. Мы готовы опять же ко всему, а что уже стрельнет в голову. Esam gatavi visam, bet kas ienāks prātā viņu, man šķiet jau ar vecuma marasmu sirkstošajam līderim Putinam, to tikai Dievs zina, cik ļoti cilvēks aizies dēlī. Это одному Богу известно, насколько человек уже тронется и до последнего. Это уже не мне решать. Mans darbs ir aizstāvēt savu valsti, Ukrainu. Izejot atklātā laukā ceļā uz priekšposteni, solis mazliet jāpieliek. Turpat aiz laukiem un krūmiem Donetskas lidosta. Ierodamies netālu esošajā poftenī. Arī te maskēšanās tīkli. Virs ēkas plīvo Ukrainas karoks. Te sagaida melns suns, vārdā Boj, cīņa. Viņš tasot kopš pofteņa izveidošanas. Rotācijas mainās, viņš paliek. Saimnieks. Aizsargājot savu teritoriju, ar nelabvēlību sagaida mums līdz atklīdušo suni. Šeit vienībā jaunākais ir 19 gadus vecais Slobodans Nazars. Izlēms iet armijā jau sen, dienestā arī viņa tēvs. Jautāju, vai nav baila, kad pastiprinās apšaudes no kontaktlīnijas puses. Esmu jau pieradis. Ir, kad bail, bet kopumā tu pierodi pie sprādzieniem. Esi kaujas gatavībā. Viss labi. Arī viņam ģimene īpaši izceļ māsu. Mums te ir internets, Wi-Fi. Katru dienu sazinos ar videozvanu. Parunāju ar viņu. Kas attiecas uz nākotnes plāniem, jaunietis par tiem jau izlēmis. Služiete daļši. Ja uži prosto pabūt tūt, i ja uži neznāju, nemāja daļši. Kalpošu tālāk armijā, vienkārši jau esmu pabijis šeit un vairs nezinu, ko varētu darīt tālāk civilajā dzīvē, meklēt darbu un tam līdzīgi. Esmu jau pieradis armijā,
Dienēšu tālāk, iešu uz leitnantu. Nu jau iešu armijas ceļu un kalpošu savai tautai un Ukrainai. Uz Pofteņa pagrabstāvu, kur iekārtotas gultas vietas, noved un izrāda Krim, jeb Krims. Ar dzīves apstākļiem apmierināts. Lieliski plītiņu iekurināju, ūdeni uzsildīju, kājas nomazgāju, apgulos, atpūtos un uz savu posteni. Sagvārds Krim acīm redzot, jo dzīvoja Krimā, līdz Krievija to okupēja. Dzimis gan Bakū, bet 90. Bijis pievs ar ģimeni pamest Azerbaidžānu. Krievijas armijas dēļ mums nācās pamest dzimteni Kaukāzā. Tagad atkal jau Krievijas armijas dēļ man nācās aizbraukt no Krīmas. Tā nu kopš 14. Gada esmu šeit. Krīmā vairs nekā nepalika. Bija sieva, bērniņš, viņiem tur sava dzīve, man sava dzīve. Uzskati pamainījās. Bet kas būs tālāk, tad jau redzēs. Pie tā jau nav vainīgs ne zaldāts, ne vienkāršais cilvēks. Pie tā vainīga Krievu valdība, kas domā, ka var atgriezt savienību un vispārējo. Bet tas vairs nenotiks. Cilvēki ir mainījušies, mentalitāte. Ukraina tās uzskati ir ļoti mainījušies. Mēs gribam iet uz Eiropu, gribam attīstīties, dzīvot. Un šī tiešām ir mūsu zeme, Ukraiņa. Putinam nekas nesanāks. Līdz lidoftas skrejceļam, kur kiborgi cīnījās no tajienas tikai kāds kilometrs. No šajienas toreiz piegādāja munīciju, degvielu, rotēja cilvēkus uz Donetskas lidlauku, pataisno no šīm pozīcijām. Lidostas aizsardzība turējās ilgāk nekā lielajā Tēvijas karā Staļingrada. Ukrainas spēki toreiz parādīja, ka spēja daudz ko. Tas ir kā viens no Ukrainas spēku simboliem. Mēs parādījām visai pasaulē, ko spējam. Šīs vietas ir simboliskas, un simbolismu uzlādēta arī bērnu zīmējumi. Tos karavīriem uz kaujas zonām sūtījušas skolas. Šeit bērni mums sūta dāvaniņas, zīmējumus, dzejolīšus, novēl mums labu, cer uz mums, lūdzās par mums, raksta pateicības vārdus. Mēs tos šādi izlīmējam, sargājam. Tas mums dod sparu. Kaut kur pīkst rācija, jāmaina baterija. No frontes pašas pirmās līnijas rācijas atnesis Viktors. Kādu puskilometru no ienaidnieka. Sargājam savu teritoriālo vienību, neatkarību. Situācija pēdējās dienās saspīlēta, vairāk apšaudes. Esam modri, kaujas gatavībā. Cerēsim, pretinieks neizlauzīsies. Ja ies uzbrukumā, dosim pretī. Ir grūti, bet ko padarīs? Kādam tas ir jādara? Sveicieni visai Latvijas tautai. Paldies par palīdzību, par solidaritāti. Jūs esat mūsu brāļi, ienaidnieks mums ir kopīgs. Viņš austrumos atrodas. Ceru, ka kopā viņu uzvarēsim. Kopš mūsu viesošanās jau aizritējusi vairāk nekā nedēļa kara. Sazinājāmies ar Pofteni Peskos. Apšauds ar mīnmetējiem vēl pastiprinājušās, taču ienaidnieks viņu virzienā ofensīvā pagaidām nav devies. Zaudējumu vai ievainoto bataljonā nav. Par noskaņojumu mums atsūtītā video komandiera vietnieks Peskos Sagvārds Ultras. Ukrainska armija nākojas na savu mieste. Mēs, v principe, ožidali... Ukrainas armija atrodas savā vietā. Mēs gaidījām Krievu lāci. Viņš stūrgalvīgi līdi pie mūsu ģimenes. Viņš nesaprata, ka Ukraina tā nav valsts, tā ir ģimene. Šī ģimene ir bišus piec. Un šis bišus piec var tā iedot iekšās lācē, ka viņš bēgs atpakaļ neskatoties. Un kaut kas tam līdzīgs tagad arī notiek. Mūsu bataljons, mūsu armija varonīgi cīnās. Mēs esam atkāpušies nesoli. Mūsu mērķis ir Ukrainu pilnībā atbrīvot no okupantiem. Ukraina uzvarēs jebkurā gadījumā. Patiesība Dievs un uzvara ir ar mums. Slava Ukraina! Slava Ukrainai, varoņiem slava. Tāds jau gadiem Ukraiņu nacionālais sauklis. Un kā pierādījusi pēdējā nedēļa, motivācija noteikti ir viena no Ukrainas spēku stiprajām pusēm.
Tā kā Krievija turpina uzbrukumus un triecienus, šīs īpašības noskaņojums viena no svarīgākajām Ukraiņu priekšrocībām.